Nu ko, bet par māksliniekiem runājot. 17543 dejotāji izdejos rakstus deju lielizvadumā mūžīgais zinājis, kas notiks 7. un 8. jūlijā Daugavas stadionā. Rūpīga gatavošanās notiek jau tagad. Rīgā uz semināru sabraukuši 455 deju kolektīvu vadītāji no visiem novadiem, un ar viņiem tikās Ilze Strenga. Katra no 33 dejām deja lielizvadumā mūžīgais dzinējs aprakstīt un uzzīmēt līdz sīkākai niansai. Mākslinieckie vadītāji un koncepcijas autori Jānis Ērglis un Jānis Pūrviņš deja kolektīvu vadītājiem seminārā skaidro detaļas un uznācienus. Un tā tas vajadzētu izskatīties kopā. Virsvadītāji strādājuši aptuveni pusgadu. No, sākot no skices līdz tam, kamēr ir izveidots šis pa gājieniem, pārēja no vienas uz otru rakstu. Nu, un tad mēs šo mēģinām tagad vadītājiem izstāstīt, un ir kādas nepieciešamas lietas, tad atlikušajā laikā vēl mēģināt mājās tā kā pie tām piestrādāt. Nepilnās trīs dienās noguruši, sasvīduši, un tad ir tas brīdis, kad 9:00 vakarā tiek uzvilkts tautas tērps, baltie krekli, baltās blūzes, un tad tiešām ir tas brīnumainais mirklis, kad viss notiek. Rakstuzīme lapās 667 deju kolektīviem ir savs numuriņš, un tikai precizitātē var radīt skaistus rakstus, kad aizrauj sēlpa, ieraugot kopā 17543 dejotāju. Mums ir pavisam 5 novadi, un tas ir arī pirmo reizi, kad mēs parādām novadu sēliju, jo līdz šim jau ir bijušas novadu programmas kādreiz deju svētkos, tad sēlija dejos vai nu pie Latgales vai nu pie Zemgales. Bet arī Rīgā ir atsevišķa vieta atvēlēta šajā te programmā. Svētkos iemirdzēsies Latvijas novadu krāsas. Tāpēc, jo īpaši ir dejotāja vēlme būt visiem kopā, veltīt savu brīvo laiku dejošanai ir cieņpilna. Mums ir ļoti daudz studenti, kur brauc brīvdienās mēģināt uz Krāslavu. Viņu ieinteresētība braukt no Rīgas uz mēģinājumiem uz Krāslavu. Tas viss ir tās sanācis kopā, un tā tad tas šogad ir būs mums kolektīvs. Tā ir tāda maģija, jo man vīrs, kuram tiešām tās dejas nepatīk, viņš saka, bet nu šos es gribu redzēt, jo viņš saka, es nevaru saprast, kā var tūkstoši taisīt, darīt vienu un to pašu un vienādu. Un tad tas ir tas spēks, kas atnāk līdz tiem skatītājiem no mums un mums pašiem noteikti uz laukumu. Deju uzvedumu mūžīgais dzinējs stāstu iedvesmojas rakstnieka Jāņa Uzrabiņa stāsts. Un uzvedums iecerēts kā veltījums izziņas kārai un mūžīgās izaugsmas meklējumiem. Tad mums nāca kāds Jāņa Jaunsudrabiņa stāsts pretī, kur viņš ceļojot cauri novadiem, kā viņš ir sajūtis šo te ļaužu dažādos raksturus pie vienas un tās pašas situācijas. Un no tā sniega bumba sāka velties, un tas stāsts sāka veidoties. Deju lielu uzvedums mūžīgais dzinēs 7. un 8. jūlijā Daugavas stadionā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.